Mīļie Elizējas draugi, atļaujiet jūs katru un visus kopā sirsnīgi apsveikt šajos Ziemassvētkos. Aizvadītie mēneši ir kārtējo reizi bijuši izaicinājumi un pārdzīvojumi pilni. Un kā tas mēdz būt šādos dzīves posmos, tas prasa no mums daudz gan fiziski, gan emocionāli, gan garīgi spēka. Iespējams, varbūt tāpēc daži no mums šajos svētkos ieejam nevis ar tādu lielu iedvesmu un pārliecību, bet gluži otrādi, mazliet noguruši. Jautājumi pilni, nu kāpēc dzīve nevarētu būt vieglāka, kāpēc beidzot pasaulē nevarētu mūs sasniegt vairāk labas ziņas, labas vēstis. Tad, kad mēs esam iekšēji spēka pilni, liekas, ka mēs paši spējam risināt savas problēmas un radošā veidā pārvarēt grūtības. Taču cilvēka lielais jautājums ir, ko darīt tad, kad esam iekšēji tukši. Tādos brīžos katra problēma liekas gandrīz neatrisināma. Tādos brīžos ik viens ievainojums un zaudējums sāp īpaši sāpīgi. Tie ir tie brīži, kad mums ir jākļūst, un mēs varbūt arī pat kļūstam līdzīgi pavisam maziem bērniem, kuriem ir nepieciešams silts ēdiens, gaišas acis, kas uz mums paskatītos ar mīlestību, stipras rokas, kas varētu mūs piecelt un samīļot. Un man gribas sacīt, ka Ziemassvētki, kurus ar Dieva žēlastību esam sagaidījuši, vēstī tieši par to, ka šī citādi šķiet noslēgtā pasaule, kurā mēs dzīvojam, kurā visu nosaka likumsakarības, pagātne, dažādi apstākļi, kurus mēs nevaram ietekmēt, pēkšņi tiek mūsu acu priekšā atvērta, pilnīgi jaunai negaidītai ietekmē. Evaņģēlī to izsaka skaistā tēlā. Atceraties, gani ir laukos, un pēkšņi viņi redz debesis atvērtas, dzird pavisam neparastu mūziku un dziesmas. Pēkšņi tur, Betlemes laukos, viņi ir liecinieki kādam grandiozam koncertam, kas paceļ sirdis, kas piepilda tās ar spēku, kas runā par to, kas ir iespējams. Jā, vienā teikumā tā ir Ziemassvētku vēsts. Pasauli, kurā mēs dzīvojam, nav noslēgta. Dzelžēnās fiziskās likumsakarības neatiecas uz garīgo līmeni. Nē, te nerodas jauna matērija, bet te rodas pilnīgi jaunas domas un jaunas emocijas. Jo mūsu slēgtajā sistēmā ienāk vēsma no kādas citas realitātes. Un pēkšņi mēs tik skaidri jūtam, ka šī cita realitāte ir raksturīga ar neierobežotiem resursiem, ar labvēlību, ar iespēju, kas mums reizēm trūkst. Kā to ir skaisti sacījis kāds no dzejniekiem, tajos brīžos, kad dzīves karstums sasniedz savu maksimumu, kad mēs patiešām piedzīvojam savu ciešanu kulmināciju. Tanī brīdī viņš saka, pat Dievi sāk domāt par Dievu. Tas tāds poētisks veids, kā pateikt, ka lai cik mēs justos un būtu vareni un spēcīgi, mēs katrs piedzīvojam savu iespēju robežas. Un tieši tanī brīdī mēs sākam domāt. Domāt par to, kas ir pirms visa un pāri visam. Un kuram vienīgajam ir spēks pat tad, kad mums nevienam vairs tā nav. Jā, Ziemassvētki nāk ar vēsti. Mums ir dzimis pestītājs. Tas ir tāds sens, varbūt pat mazliet nolietots vārds, bet vēl ar vien ārkārtīgi svarīgs vārds. Mums ir dzimis nevis pamācītājs un jaunu uzdevumu devējs, bet darītājs. Palīgs, kura darbi ir svarīgāki pat par viņa vārdiem. Viņš ir vīrišķīgs un reizē maigs. Viņš ir priecīgs un iedvesmojošs, nopietns un spēcīgs. Un viņa klātbūtnē rodas dziļa pārliecība, ka lai kā arī tas nebūtu, pasaule tomēr griežas pareizā virzienā. Ko viņš izdara? Trīs lietas. Tā pirmā lieta ir, ka viņš patiešām mūs atbrīvo no mūsu pagātnes daudzajām nastām. Viņš sludina mums Dieva piedošanas un žēlastības laiku. Jā, ir ļoti daudz kļūdu, daudz vājuma, atkarību, disfunkciju, traumu un grēku. Taču Dievs un Dieva spēks ir varenāks par visām tām bedrēm, kuras mēs paši esam sev izrakuši
vai kurās citi mūs ir iegrūduši. Un Dieva piedošana ir plaša, viņa mīlestība ir kā vesels okeāns. Tā apsedz visu un aptver visu. Nav tādas vainas un nav tādas pagātnes, kas Dievam nebūtu pārvarām. Un to Kristus mums parādīja. Viņš runāja ar katru cilvēku tā, it kā tā būtu pirmā diena viņa dzīvē. Jā, kaut kam ir jāmainās, bet tu vari tapt un tu vari iet uz priekšu. Tā ir otrā lieta. Viņš Bētlēmē dzimušais sniedz mums arī nākotnes vīziju un cerību. Viņš iemieso mīlestības valstību, kurā mīlestība nav kāds sentimentāls vārds vai sajūta, bet drīzāk ļoti aktīva labvēlība, kas dod telpu un mudina radoši darboties. Pasaule nav pabeigta, bet radītājs arī to nav atstājis. Mēs tagad esam visi kopā Dieva nodoma iemiesotāji, lielā Dieva darba turpinātāji un līdzdalībnieki. Un trešā lieta, viņš ir klātesošs kā sarunu biedrs un mūsu draugs arī tagadnē. Viņš dziedina mūsu acis, lai mēs ieraugam, ka mums jau šobrīd ir tik daudz, kas pieejams, ko mēs ikdienā vienkārši nepamanam. Un pāri visam tā ir dzīve, nevis kā nabagiem vai nabadziņiem, bet kā Dieva mīļotajiem, Dieva izredzētajiem bērniem, kuriem ir daļa pie mūžības. Gan pagātni, gan nākotni, gan tagadni. Kristus nākšana būtiski izmaina. Un par laimi mums, lai mēs to visu piedzīvotu, mums pat nav šobrīd jāiet uz Bētlēm. Jo Kristus ne tikai piedzima, bet arī izauga, dzīvoja, cieta un mira un tika apglabāts kapā. Bet tomēr augšām celās un izrādījās dzīvāks par dzīvu. Un nu mēs sakam, viņš ir atgriezies pie sava tēva, tajā sfērā, kas caurauž pilnīgi visus laikus un visas vietas. Viņš ir šeit. Mums tikai jāatver durvis. Mums tikai jāņem nopietni tas, kas ir ticis sludināts, bet diemžēl tik bieži arī izsmiets un nonievāts. To sauc par ticību. Un ticība ļoti atšķiras no vēlmju domāšanas. Jo vēlmju domāšanā mēs fantazējam par to, kas tik viss varētu būt un ko visu gribētos. Bet ticībai ir ļoti konkrēts pamats. Kāds notikums, kāda liecība vai pieredze. Un tieši tāpēc Ziemassvētki ir tik īpaši. Jo mēs svinam tiešām Kristus piedzimšanu. Nevis kādas tālas balss atskanēšanu vai kāda svēta teksta, parādīšanos vai pierakstīšanu. Ne, mēs atceramies to, ka toreiz tiešām notika brīnums. Piedzima cilvēks, kura persona ir kā tilts starp debesīm un zemi. Piedzima cilvēks, kurā gan pagātne tiek dziedināta, gan nākotne iezīmēta, gan tagadne pārvērsta. Tas ir viens dzīves pamats, dzīva liecība tam, ka viss var būt savādāk. Un tāpēc es jūs aicinu, ieaicināsim jubilāru kopā ar visiem pārējiem viesiem. Pat ja citi nepamana, mēs taču drīkstam viņu pamanīt. Mēs drīkstam viņu neaizmirst starp visiem pārējiem. Veltīsim viņam kādu īpašu mirkli, kādu laiku, kādu uzmanību. Pateiksim paldies. Apsveiksim svētkos. Kā draugu, kas ir tik bagāts un varens, un reizē tik pieejams, tik tūs, ka reizēm saprot mūsu labāk par mums pašiem. Un ja mēs šajos svētkos fiziski esam vieni, tad svinēsim divatā kopā ar viņu. Tā ir viena ekskluzīva iespēja. Tas nozīmē, ka visa mūsu uzmanība var būt veltīta šim īpašajam viesim. Jo kopš pirmās nakts Bētlemē Kristus klātbūtnes svētki nekad vairs nav beigušies. Kristus ir klātesošs. Ar visām tām dāvanām, ko viņš ir sarūpējis, ar visu to spēku un palīdzību, ko viņš iemieso un nes. Savā laikā radītājs mūs radīja no nekā. Visu, kas mēs esam, viņš mums vienkārši uzdāvināja. Un arī šobrīd viņš nav mūs pametis vienus. Tas ir liels prieks, kas tiek sludināts visai pasaulē. Tas ir liels prieks, kas ir noticis arī mums.
Neviens mums to nevar atņemt. Mēs esam sava debesu tēva bērni. Un tas nozīmē, ka reizēm ir godīgi jāatzīst. Esam noguruši, pašiem spēka nav, bet par laimi mums nav viss jāvar. Reizēm ir jāļauj vienkārši sevi mīlēt, ir jāļauj sevi izglābt, ir jāļauj kādam sevi nest, tādus, kādi mēs esam. Tad, kad mēs būsim ļāvušies, kad būsim atspirguši un uzkrājuši spēkus, tad mēs, protams, atkal varēsim celties un augt un censties, bet šīs dienas nav domātas tam. Šobrīd ir laiks ļauties un svinēt. Šobrīd ir laiks ļaut Kristum atjaunot mūsu spēkus. Un to es gribu katram no jums novēlēt. Neskatīsimies tikai uz sevi vai tikai uz pasauli. Tur ir daudz iemeslu būt bēdīgiem un nogurušiem. Bet vairāk skatīsimies uz šo sen piepildīto pravietojumu. Dievs ir ar mums. Kristus patiešām ir šeit. Ne mēs paši, bet viņš ir mūsu cerība, mūsu spēka avots. Tāpēc viņš dzīvo, lai neviens no mums nepazust, lai neviens no mums nejustos, ka viss ir beidzies. Gluži otrādi, katra diena ir pilna ar Dieva žēlastību, ar jaunām iespējām, ar Dieva dotu nākotnes apsolījumu. Tāpēc, mīļie, lai jums visiem ir labi šie svētki, lai jums izdodas tos nosvinēt kopā ar lielo jubilāru, lai jums izdodas viņa klātbūtnē ļaut reizēm sev kļūt kā mazam bērnam, tieši tāpēc, lai pasaules priekšā mēs būtu nobrieduši, lai pasaules priekšā varētu darboties. Un vienmēr atcerēsimies, ka šī dāvana mums ir tikusi dota bez maksas. Nav nekas, ne jāpierāda, ne jāpliecina, ne jāizdara, lai varētu to saņemt. Nu, gluži kā Ziemassvētkos. Tevi apdāvina, un tu esi priecīgs. Kristus ir dzimis, un Kristus ir uzvarējis, un viņš ir līdzās katram no mums. Lai jums izdodas to pieredzēt un piedzīvot, un uz tikšanos, kad mēs atkal varēsim turpināt mūsu ceļu, mūsu kopīgo gājumu, tajā lielajā aicinājumā, ar kuru Dievs mūs ir aicinājis. Esiet laimīgi!